onoreāri. Es domāju, ka es gribu runāt par to, kāpēc viņi mums neklausās. Sākumā cerēju iekļauties 60 vai maksimums 90 sekundēs, lai būtu tāds kārtīgs reels standarts, lai Instagramam patiktu, bet un tā kā es uz papīru uzmetu visu to, kas man ir jāpasaka, es sapratu, ka nu, būtu labi, ja es maz iekļautos 10 minūtēs. Tāpēc visiem tiem, kuriem patīk īsi video, sorry, šoreiz arī nebūs. Mēs ar visiem pārējiem parunāsim, kādēļ mūs suņi neklausa, un iekavās vēl varētu likt, a suņu skolas tiem vispār nafig nav vajadzīgas, ticiet man. Jūs visu tie varot, es jau sen varētu iet pensijā dzīvot meža vidū, tā kā Šreks, un laimīgi taisīt savus pavadiņus un iemauktus. Man diezgan bieži cilvēki zvana vai brauc pie manas ciemos un prasa, lai es konsultēju par suņu iegādi. Nu, tad, kad es viņiem prasu, nu, kādu šķirni tad jūs gribētu, nu, diezgan bieži ir šķirnes no suņu topa, kuras es pārsvarā neiesāku, atcerieties man par to bija video. Un viņu argumenti bija gandrīz vienmēr vienādi zini, var ko tu runā, bet mēs viņu mācīsim. Un visi tā saka, nu, ka visu suņi ir mācāmi, tad visu var iemācīt. Un te nu es smagi nopūšos un saprotu, ka cilvēki tomēr nav visu sapratuši un stāstīšu visu to, ko es arī jums tagad stāstīšu. Šis mīts, ko principā paši treneri radījuši par to, ka sunim visu var iemācīt, nu jau ir izdarījis vairāk ļaunuma nekā labuma. Jā, protams, sunim var visu iemācīt, bet mācīšana tā jau nav klausīšana. Tā kā mēs sunim mācam kaut kādas komandas tur sēdēt, gulēt, mēs jau viņam nemācam tās komandas. Nu kas vai tas suns, jūs tiešām domājat, ka pirms jūs sākāt mācīt, suns nemācīt. Sēdēt vai gulēt, ja viņš visu laiku kājās stāvēja. Nu nē, suns māki sēdēt un gulēt. Mēs vienkārši viņam paskaidrojam, ka tas, ko tu tagad dari, tas saucās sēdēt, vai tas, ko tu tagad dari, saucās gulēt. Ja? Līdz ar to tā ir vienkārši valodas mācīšana. Mēs sunim mācam latviešu valodu, lai viņš mūs saprot. Bet tas jau nenozīmē, ka viņš tādēļ viens sāks klausīt. Nu, iedomājieties, jūs paši, jūs teiksim, tagad sākat mācīties franču valodu, un jūs tur iemācāties viņu. Nu, jūs tagad visus franču sāksiet klausīt, tikai tāpēc, ka viņš jums franciski kaut ko pateica. Nu, tā ka nē, vai ne? Iemācīties valodu vai attiecīgi ar sunis būtu komandu nav sinonīms ar klausīšanu. Tur nav vispār nekā kopīga. Lai saprastu, kāpēc tas suņi mūs neklaus, ir jāatgriežās nieka 15 tūkstoši gadus apakaļ, tad, kad cilvēki sāk pierināt suņus. Gan jāzīt, cipars ir tik liels un abstrakts, ka man tikpat labi varēja būt arī 15 tūkstoši gadu apakaļ un 5 tūkstoši gadu apakaļ, liels atšķirības nebūtu, bet, nu, labi, par to, lai strīdās vēsturnieki. Tātad šie cilvēki, kad viņi sāk pierināt suņus, nu, tie sākumā netuvu nebija tādi jauki, mīlīgi mājas sunīši, kādi viņi ir šobrīd. Tie tomēr bija vairāk savvaļas dzīvnieki nekā tādi mājas suņi. Un tas, ko viņi novēroja, kad ja tam dzīvniekam nodrošina visas viņa pamatvajadzības, tad viņi mums virsū nebrūku. Un ja viņus pareizi motivē, tad viņi var arī palīdzēt mums darīt to, ko mums no dzīvniekiem vajag. Līdz ar to tas galvenais noslēpums, kurš visnībā nav nekāds noslēpums, lai suns mūs klausītu, ir nodrošināt tā suņa pamatvajadzības, kas viņam ir vajadzīgas. Un ja mēs to visu nodrošināsim, tad mūsu suņi ļoti labprāt klausīs, jo daudzu gadu, un 15 tūkstoši gadu selekcijas laikā, mēs esam uztaisījuši diezgan labu. Mēs cilvēki tādā ziņā esam uzdaisījuši diezgan labu tādu dzīvnieku, kurš ļoti labprāt mums palīdz. Nu, tā kā runā par pamatu vajadzībām, tu pārsvarā visiem ienāk prātā, un tas, ka sunim vajag nu, drošība, viņam vajag paēst, viņam vajag padzerties, tas ir absolūti saprotams un pareizi. Es ļoti šaubos, ka kādam no jums man ir jāstāst, ka klausies suņus vajadzētu šeit pabarot, un viņam vajadzētu rasāt ūdeni. Ar to pārsvarā visiem kārtībā, ar drošību, ja var ir parasti ir, nu, mūsdienās vairs suņus tik bieži nesīt, es ceru, ka starp jums neviens tās nav, ja kāds no jums sit, značiet, jūs neesat labs saimnieks. Bet šajā video es gribu parunāt par praktiskām lietām, kas jums ir jāievēro. Baigi tas pareizais, vienotais, kinoloģiskais termins šīm lietām īsti nav, tāpēc es viņus turpināšu saukt par pamatvaidzībām, saprotot to, par to, ko es šajā video arī runāšu. Un lai šis nebūtu vienkārši tāds vajadzību saraksts, kuri jūs izlasiet un nekādas jēgas nav, bet lai jūs tiešām viņus izprastu, atgriezīsimies 15 tūkstoši gadus apakaļ, tad, kad cilvēks sāk pierināt suni. Un tas, ko jūs redzēsiet, kad nu, nebija tā, ka nu, labi, cilvēki, protams, bija mācījušies uztaisīt uguni, uzbūvēt kaut kādas vigvamas, varbūt kaut kādas pat celiņas uztaisīt, lai gan diez vai. Līdz ar to, principā, dzīvoja diezgan labi, tā kā tāds viduslaiku tūri, tā kā tāds vidusmēra tūrists dodoties pārgājienos. Līdz ar to jautājums, tu priekš, kam tev viņam vajadzēja to suni? Nu,
cilvēki tajā laikā domāja diezgan praktiski, un viņiem novēroja, ka nu, nevienmēr viņiem pietiek ātrums, lai kaut ko nomadītu, nevienmēr viņiem pietiek spēks modrību, lai sevi aizstāvētu, savas nobietnes aizstāvētu, un priekš tā arī tad vajadzēja suni, lai viņš mums palīdzētu, un galvenais, lai viņš mums strādātu. Un tad sākumā jā, bija sargs suņi, pēc tam jau ātri parādījās medību suņi, un tā evolūcijas laikā jau ir parādījušies ļoti daudz dažādi suņi, gan medību suņi, gan dažādi medību suņi, gan dzinējs suņi, gan asiņspēdas, gan pēc tam ganu suņi ir parādījušies, tagad jau policijā strādā suņa dienas, tā ir visādi ir neredzīgo pavadoņu suņiem, vispār sakot, ļoti daudz dažādi suņi ir parādījušies, bet ir viena kategorija, kas šobrīd būtu ļoti populāra, bet viņa tā arī nav parādījusies, un šī kategorija ir mājas mīlulis. Tādu suņu vēl aizvien nav. Lai gan ir dažādi mēģinājumi, tīpaši mūsdienās mēģinājumi, bet, nu, ja nu kādu interesē mans viedoklis, tad, man liekas, šobrīd tie vairāk izstāsts pēc tādiem anatomiskiem kropļiem, nevis kaut kādu veiksmīgu selekcijas, bet, nu, tas jau ir kā cits stāsts, un par to, lai vairāk runā vietārs, tad būtu labi, ja viņi runātu. Nu, un līdz ar to, tad, kad mēs runājam par tām suņa vajadzībām, tad ir jāsaprot, ka mēs vienmēr runājam kontekstā kā par darba dzīvnieku. Dzīvnieks, kurš ir radīts, lai strādātu, lai spētu pārdzīvot dažādus stresus, līdz ar to, ja smadzenes ir tik spēcīgas, lai ar dažādiem pārdzīvumiem tiktu galā, no otras puses viņam visu laiku ir prasa jauna informācija. Līdzīgi kā cilvēkam, ja mēs sev uztrenējam labus muskuļus, tāpēc tam viņam prasa nu, turpināt treniņu, savādāk tas viss ātri vien sāk izskatīties galīgi neglīti. Un, lai šīs viss nebūtu tik ļoti abstrakts, izrunāsim tādas piecas lietas, kam jums ir jāpievērš uzmanība, kas jums sunim ir jānodrošina. Un jūs tā visu tiešām dienas laikā sunim nodrošināsiet, tad jums ir liels cerības uz apmierinātu laimīgu suni, kuram viss tiek nodrošināt. Un līdz ar to arī viņam nebūs nekādu iemeslu jūs neklausīt. Līdz ar to pretējis tas, ka viņš jūs arī klausīs. Aiziet! Piedodiet par tik garu ievadu, bet man liekas, ka bija ļoti svarīgi to visu izstāstīt, lai saprastu kontekstu, kāpēc šīs dažas lietas, par kurām mēs tik daudz runāsim, ir tik svarīgas. Nu, un tad pirmais ir ostīšanās. Suņa deguns ir viņu galvenais instruments gan darbā, gan vienkārši izpētot pasauli. Un līdzīgi kā cilvēkam, nu teiksim, pianistam, ja viņš spēlē klavieres, tas, ka viņš ir iemācījies spēlēt, ar to ir krien pamaz. Ja, nu teiksim, man ir tieši tādi paši pirksti kā Raimondam Paulam, tikai nezinu, kāpēc viņš tam klavierēm var izdarīt kaut ko daudz labāk un skaistāk, nekā es vienkārši tur bums. Ja, un tā viena no galvenām atšķirībām ir treniņš, viņš ir daudz vairāk trenējies, un sunim tieši tāpatās. Viņam deguns ir, viņš ir instruments, bet viņam viņš visu laiku ir jātrenē, ar viņu visu laiku ir jāstrādā, un tāpēc iekšā smadzenēs ir tāds impulss, kad visu laiku kaut kas ir jāmeklē, lai kaut kas ir jādara. Un varētu jau likties, nu, kur tas problēmas un cietu nošņājās. Problēma ir tā, ka bieži vien mēs jums neļaujam ostīties. Es ejam ar īsam pavadām, kur suns nekur nevar tikt klāt. Visu laiku baidamies, ka suns kaut ko mutē iebāzīs, tāpēc mēs jums neļaujam līdz pie kokiem krūmiem, kur viņš varētu kaut ko paostīt, kur ir visinteresantāk, tur visvairāk ir nočurāts. Un, protams, es saprotu šīs te bažas, mēdz būt viss kaut kas bīstams, bet no tā, ka zemē ir kaut kas bīstams, sunim vajadzība pēc ostīšanās nepazūd. Un tāpēc ir, pirmkārt, ir svarīgi doties uz tādu vidi, kur jūs varam sunim dot to brīvību, kur viņš var to savu degunu brīvi strādāt. Un no otras puses, nu, tieši šī iemesla dēļ, kad mēs mūsdienu pasaulē nevienmēr varam praktiski nodrošināt visas suņotās vajadzības, ir izdomāts visādas ierīzes interaktīvās mantas, visādi ošņāmie paklājiņi. Ir pilns Pinterests ar visādām idejām, ko jūs paši mājās varat uztaisīt, lai sunim nodarbinātu degunu. Un to visu vajag izmantot, jo jūs vairāk sunim apmierināsiet to viņu vajadzību strādāt ar degunu, jo mazāk viņš ar viņu strādājas, kad jūs to negribēsiet. Par to parunāsim nedaudz vēlāk. Otra, nu, tiksim, tāda lielā enerģija, kas sunim jāizterē, ir mentālā enerģija. Tā kā man stāsta par to, kādas suņiem problēmas, man pretarguments vienmēr ir, vai tāds jautājums drīzāk ir, no ko sunim vēl darīt, ja negraust jūsu dīvānu un nočurāt jūsu māju un iznīcināt visus krēslus. Tad, nu, tas arguments ir, nu, ir pagalms, viņš tur var izskrieties, ja. Pirmkārt, ja pagalmā suņi neskrien, bet tas ir jau cits stāsts, bet tas ir tas, ka izskrieties, ne, nu, sunim vajag kaut kādu kripat fiziskās enerģijas, par to mēs runāsim, tas arī ir punkts, bet
Bet jums jāsaprot, ka tagad atgriežoties 15 000 gadu atpakaļ, tagad cilvēki domāja par suni, viņi nedomāja kā par dzīvnieku, kurš ir paredzēts spēkam. Jo, nu, lai vai cik liels un spēcīgs jums liktos jūsu suns, tad, nu, zirgs tik un tā būs daudz spēcīgāks. Ja man vajadzētu izvilkt, nezinu, baļķus no meža, tad es tomēr izvēlētu zirgu, nevis suni, lai kā man patiktu to suņi. Suņa galvenā enerģija ir tieši smadzenēs, tieši tas ir tas, kas viņiem ir visvairāk arī jāiztērē. Jo viņi brīnišķīgi var risināt visādas problēmas, viņi var strādāt paaugstinās uz stresa apstākļos, ko ļoti daudz citu dzīvnieku nevar, protams, ir radīts tādās selekcijas periodā, selekcijas procesā. Un tieši tas ir galvenais iemesls, kāpēc suns ir jāmāca. Jāmāca nevis, lai viņš klausītu, kā es teicu, tam liels jēgas nav, bet jāmāca tāpēc, lai viņi vienkārši nodarbinātu. Viņi nodarbinātu, lai viņš risinātu kaut kādu, lai viņš risinātu savu galvā kaut kādas problēmas un pats būtu priecīgs no tā, ka viņam izdodās kaut ko atrisināt, viņam arī laimes hormoni parādās, viņš kļūst mierīgāks, pārliecinātāks pats par sevi un ir vieglāk savādzams. Un te arī es, protams, saprotu, kad jums ir jāiet uz darbu, jūs nevarat atļauties ja 24 stundas dienaktī nodarboties ar suni un... Lai gan ir tādi, kas pārmet to, nu, man liekas, diezgan pašsaprotami, mēs visi gribam, lai es pērkat labus kvalitatīvus suņus, vedēt viņus mācīt, un priekš tā jums visiem vajadzīga nauda, un lai jūs dabūtu naudu, jums ir jāiet uz darbu, no tur nu, mēs neko nevaram izdomāt. Un te jums atkal palīgā nāk 21. Gadsimts ar visādām interaktīvām mantām, kuras aplīdzēt, jā, tās tikai ar tām, protams, ir daudz pa maz, tikai ar interaktīvā mantu nepietīgs, bet tas ir kādāds neliels palīgs. Neliels palīdz, kas jums var nedaudz atvieglot dzīvi, bet atzirieties sunim, tad vajag nodarbināt smadzenes un padomājiet, kā jūsu suns ikdienā viņus nodarbina. Un ja nenodarbina, tad ar nebrīnties, ka jums ir problēmas. Nākamā lieta sunim vajag graust. Mūte tas ir arī viens no viņu galvenajiem instrumentiem, līdzīgi kā mums rokas. Un mums rokām arī gribas visu kaut ko darīt, nu kā un kuram cilvēkam gan, bet nu, teiksim, tā kā es, kas visu laiku rokām plādās, tā kā mušas gaiņā, tur tā, kas mierīgāk kaut ko dara, bet tik un tā, ja pavērojat, jums rokas visu laiku kustās, visu laiku viņas kaut ko grib darīt. Nu, sunim mūte tieši tāpatās. Un tāpēc neaizmirstiet, ka vajag sunim dot iespēju vienkārši pagraust. Pagraust, nezinu, traheju, pagraust kaulu, pagraust, nezinu, tur kartonu, kaut vai kartonu, kastes pagraust, tikai uzmanīgi, lai viņi nerī nost, tur ne visiem suņiem tas dar. Bet lai viņam šāda iespēja, ir, nu, man liekas, ka šis ir diezgan tāds skaidrs punkts, diezgan saprotams punkts, galvenais par to ir atcerēties, un tāpēc pie tā mēs ilgi neaizkavēsimies. Nu un vēl viena lieta, kas... Principā jau diezgan pašsaprotam, un es domāju, ja net kā minimums, ka tā zemapziņā jūs to ziniet un par to pat varbūt kādreiz atceraties, bet ir svarīgi ar to ievarot, ka sunim ir ļoti svarīga komunikācija. Viņš kā bara dzīvnieks, tomēr ļoti sociāla būtne, un viņam ir grūti būt vienam. Tāpēc sunim, tāpat tās kā bērnam, vajag kaut kādu savu daļu nedalītas uzmanības. Un tagad es saku nedalītas, tiešām domāju nedalītas. Nedalītas ne ar telefonu, ne ar kādu citu sarunājoties, vai nedalīt ar televizoru, ka jums viņš sēž klēpjam vajā, bet tiešām konkrēti sunim, kad jūs visi 100% esat atvēlējuši laiku sunim, jūs viņu tur samīļot, jūs viņu paspēlējaties. Mums sakot, labi pavadiet laiku. Mūsdienu lielajā skriešanā tā ir lieta, par ko mēs bieži vien aizmirstam. Kudīgi atcerās, arī es dažreiz mēdzu ar to grēkot, kad it kā jūs nevis iedod ir pagraust, ir tur paošņāties, ja mēs ejam pastaigā, kurš jiem palaižu. Bet paralēli visu laiku man galvā ir kaut kādas idejas, par kurām es domāju, kas man darbā ir jāuztaisīt, teiksim, domāju par to kādu video uztaisīt, vai paralēli kaut kādus e-pastus atbildu, un tad īsti tad 100% laiks sunim nemaz nesanāk pa dienu. Un tas, protams, tā nevajadzētu būt, un ir svarīgi par to atcerēties, ka tad sunim arī vajag nedalīt jūsu uzmanību. Un pēdējais ir fiziskas aktivitātes. Protams, ka sunim ir nepieciešams kaut kādas fiziskas aktivitātes, viņam vajag nedaudz paskrieties, bet tas drīzāk nevis, lai izskrietos un sevi nogurdinātu, bet liekot kaut kādu stresu izdzīt no sevis ārā, viņam tas ir jānodrošina. Protams, ir kaut kāda izņēmuma šķirnēm, man mīļā visi putnu suņi, veimāri, kurtskāri un vispārie, kuriem tiešām vajag skriet, viņiem vajag lielus plašumus, un jūs viņu ieliekat viens taps dzīvoklī un nevediet neuz kādiem plašumiem, jums pilnīgi noteikti būs problēmas, bet pārsvarā, ja jums ir gara pavada, jūs paši esat pietiekuši kustīgi un jūs varat paņemt rokās mantiņu, paskrēdot ar suni kopā, jūs viņam to vajadzību un pacīnoties ar viņu.
ir aktīvi, jūs to visu, jūs to visu varat nodrošināt, atkal ir vienkārši svarīgi par to atcerēties, jo bija svarīgi par to atcerēties, jo bieži vien, tad, kas runā ar cilvēkiem, tad jā, vajag, no, kad viņš pēdējais, un to kārtīgi no sirds varēja izskrieties kopā ar jums, izskrieties, pakomunicēt, tad jā, īsti principā ar to nedarbojas. Vai arī ļoti bieži arguments, kas man riktīgi nepatīk, ir, nu, bērni tur kaut kad ar viņu paskrien. Un aiciet man, mīļie vecāki, bērni nifiga neko nedara ar tiem suņiem. To es zinu gan no stāstiem, ko man klients stāsta. Man pašam ir bērni, kuriem saprot, ka es nu, izved ārā tur paspēlējis, ja pēc 3 minūtēm ir apakaļ. Nu, man apnīk, ja? Gan atceroties to, ka nu, es ar kādreiz biju bērns un kā es uzvedos un cik man ātri apnīka darīt vienu un to pašu. Tas tā kā ir loģiski. Tas tik ir loģiski naturīties suns, tā ir jūsu atbildība, nevis bērnu atbildība pēc, un ja jums vajag, lai suns klausa jūs, tad tieši jums ar viņu ir jādaudzās, jāskrienās, jāskraida un jānodrošina visu šīs vajadzības. Nu, un tagad es gribu pasakstīt par tādu klasisko gadījumu, kā klasisko suni, kurš man zvanā un mēģina stāstīt, cik viņam viss ir sarežģīti un man pa lielam, man pat tikties, saprot, no jēgas, man vajag vienkārši 15 minūtes pa telefonu izstāstīt, ka jūs esat diezgan maz ko nodrošināt savam sunim, lai gan jums liekas, ka jūs nodrošināt daudz un jūs saprotiet, kāpēc savas problēmas. Jo klasiskais suns, tad iet pa pilsētu ar pavadu, protams, mums ir bail, ka viņš apēdīs kaut kādus mēslus zemē, tāpēc turam īsās pavadās un vispār tādu pavadas iekrampēšanās, tā ir diezgan tāda klasiskā suņu saimnieka kļūta. Līdz ar to suns jau nedabū un vien no savam galvenajam tam pamatēdzībām kārtīgi, mierīgi, bez stresa izošņāties. No tā viņš sāk uzvilkties un tā, ka viņš uzvalkās un vēl intensīvāk meklē nu jau apzināti kaut kādu ēdienu zemē, jo ne jau vēl ir teiciens stresu apēd. Arī suns tieši tāpēdā stresu apēda, un tāpēc viņš meklē vairāk to ēdienu, no tā mēs kļūstam, līdz ar to viņš sāk vairāk raustīt pavadu, no tā mēs sākam kļūdāt dusmīgāk, neapmierinātāki, līdz ar to tā mūsu komunikācija ar suni jau ir tad neveselīga, no kā suns vēl vairāk sāk uzvilkties, viņš sāk mājās kaut ko jums tur graust un darīt kaut kādus podus, un tad mums saimniekam rūcas iespējas, kur viņš iespītajās, vod es viņam aizrādīju, tāpēc viņš tagad uzvedās šitā, un tad mēs viņu sākam kaut kā sodīt, jūs pasargāt kaut kur ierobežot. Un tā pamazām veidojas tāds vāvais ritenis, liekas, tik nenormāli daudz problēmas pēkšņi ar suni rodās, nu vai viņas visu laiku ir bijušas, nu ka tur nu gan ir, nu vod šitais ir sarežģītais gadījums. Lai gan īstenībā nekā sarežģīta nav, vispār suņa apmācība nav nekāda raķešu zinātne. Tas viss ir diezgan vienkārši, galvenais zināt šīs pamatlietas, viņas ievērot. Un tad vēl beigās man ir jāpaskaidro šīta frāze. Šis mīts, ko principā paši treneri radījuši par to, ka sunim visu var iemācīt, nu jau ir izdarījis vairāk ļaunuma nekā labuma. Protams, kad visi suņi ir mācām, visiem suņiem var iemācīt, nu praktiski te jebko. Tas galvenais, ko es gribu, lai jūs saprotiet, kad ne jau apmācība nosaka to, cik jums suns būs klausīgs. Bet gan tieši tas, cik kā jūs viņam nodrošināt vien šīs te viņa vajadzības. Un ir suņi, kuriem šīs vajadzības ir ļoti daudz, un ir suņi, kuriem viņas vajadzīgas mazāk. Nu, teiksim, vižulē, protams, ir vajadzīgas ļoti daudz fiziskās aktivitātes. Un ar apmācību nekādā veidā nevar kompensēt to, ka viņam nevajadzēs izskrieties. Viņam to vajadzēs visu dzīvi. Un tas ir galvenais, kā es gribu, lai jūs paši sevi nemāniet. Ka liekas, nu tagad viņš ir aktīvs, tu skraida, vai tad es viņam iemācīšu kaut ko. Un tad viņam var skriet nevajadzēs. Nē, viņam vajadzēs skriet visu laiku. Vai border collie jūs paņemiet, viņam vajag mācīties un darbināt savas smadzenes ļoti aktīvi visu laiku, visu viņa dzīves laiku. No tā, ka jūs viņam iemācīties sēdēt, gulēt vai blakusiet, vai varbūt pat jums izdodas piesaukšanu iemācīt, no tā šīs vajadzības nemazināsies. Un jūs viņas nenodrošināsiet visu viņa dzīves laiku, jums būs problēmas, lai vai kā jūs to suni būtu mācījuši. Tāpēc neļaujiet pašiem sevi piemānīt. Un izvēlēties suni, kurš ir atbilstoši jūsu dzīves ritējumam, kuru var maksimāli viegli iekļaut jūsu dzīvē. Un ja jums tur liekas, ka jūs tur esat nenormāli aktīvs, jūs tagad gribat iet uz mežu, nu varbūt padomājiet, varbūt, ka jums tomēr piemērotāks ir mopsis, kuram, protams, kā fiziskās aktivitātes vajadzīgs krietni mazāk. Nu, es vēl nezinu, cik šis video garš sanāca, bet man ir aizdomas, ka diezgan garš. Bet nu es ceru, ka vismaz viņš ir noderīgs, ja jums noderēja, ierakstiet to komentāru vai nospiediet laiku, nospiediet tīkšķi augšā vai nospiediet sirsniņu, ierakstiet komentārā, kā jums iet ar jūsu suņiem, man vienmēr uzvedina domas uz jauniem video un jaunām lietām, kas man ir jāpastāsta, bet esiet aktīvi, tiekamies kādā citā video, visu labu!